pastāstīt par gaidāmajiem bērnu slimnīcas 5 turpmākajiem attīstības gadiem. Un šodien es priecājos jums stādīt priekšā jauno bērnu slimnīcas valsts priekšsēdētāju Valdu Ābolu, valsts locekli Zani Straumi, un arī kā pirmajai došu vārdu veselības ministrei Andai Čakšai. Paldies! Paldies un labdien visiem! Paldies mēdījiem, kas ir ieradušies šo preses konferenci. Man liekas, šis ir tāds ļoti svarīgs brīdis. Jo man vispirms jāsaka liels lepnums par to visu, kas bērnu slimnīcā ir noticis līdz šim. Un to mēs redzam ne tikai bērnu slimnīcas vizuālajā izskatā, palātās, kur atrodas pacienti, vietās, kur pacienti vecāki varbūt līdzās ātrumu, kādā palīdzība tiek sniegt neatliekamajā palīdzībā, bet arī par to darba kvalitāti un to rūpību un gādību, par kādu medicīnas personāla bērnu slimnīcā pieeja katram pacientam. Bet, protams, visu laiku attīstība iet uz priekšu un attīstība nevar sastīmt vienā punktā, jo tad vēl tā vairs nav attīstība. Un nevienam arī nav noslēpums, ka droši vien es ar īpašu skatu punktu skatos bērnu slimnīcas attīstību. Man tas ir pašai arī ļoti svarīgi, ka bērnu slimnīca neapstājas savā attīstībā, bet dodas uz priekšu. Un daudz vērības ir pievērsts pacientu drošībai, un es domāju, ka tas viss arī turpināsies tālāk. Ņemot vērā, ka mēs esam diezgan būtisku reformu priekšā visā veselības aprūpes nozarē, jāsaka, ka bērnu slimnīcas loma ir īpaša, dēļ tā, ka gan terciārā, gan vispārējā līmeņa palīdzība tiek nodrošināta te ļoti lielam bērnu skaitam katru dienu, un arī ambulatorija tiek apkalpots ļoti daudz pacientu. Un tagad, kad mums ir pieejami papildus vēl arī Eiropas struktūra fondu līdzekļi, ir svarīgi, ka šis finansējums tiek investēts ļoti prātīgi, tātad, lai tas būtu ieguvums gan sabiedrībai, gan katram pacientam, un tas nestu līdz arī tātad šīs attīstības līdzekļus arī nākotnē. Un šodien laikam man ir tā pirmā iespēja publiski apsveikt arī jauno valdes vadītāju Valdu. Man prieks, ka jūs jau apņēmības pilni turpināt darbu bērnu slimnīcā, un paldies, došu vārdu tālāk. Paldies, un jā, man vajag Momenti. savādāk nebūs labi skaņa. Paldies ministrei par ievadvārdiem, un man arī personīgi ir prieks pievienoties slimnīcai lietas puses izaicinošajā laikā, bet no attīstības laiks viņš ir jābūt izaicinošam. Man laikam arī jāpasakās par to, ka šī preses konferences notiek tagad, nevis pirms 2 nedēļām. Paldies gan ministrei, gan kolēģiem. Līdz ar to man ir bijusi iespēja pašam iepazīties ar piedāvātiem, izstrādātiem attīstības virzieniem un salīdzināt ar to savu redzējumu, kas man bija pirms stāšanās šajā pozīcijā. Un tika minējis, ka mans redzējums svarīgākais attīstības virziens ir uzlabot pacientu pieredzi jebkurā saskarsmes etapā ar bērnu slimnīcu, vienlaikus veidojot bērnu slimnīcu kā vietu, kur šeit strādājošie cilvēki var saglabāt augstu motivāciju un attīstīties. Iepazīstoties ar piedāvātajiem attīstības virzieniem, šeit nekāda pretruna nav. Es domāju, ka daudz ir pārliecinājušies par to, ka bērnu slimnīca ir viena vieta, kur var saņemt augstākā līmeņa palīdzību. Bet, kā jau tika minēts, tad šo pacientu pieredzi veido ne tikai konkrētas ārstēšanas metodas un manipulācijas. Pacientu pieredze sastāv arī no daudziem citiem elementiem. Viens no tiem noteikti ir jau pieminētā pacientu drošība, tātad vai šeit ir izdarīts pilnīgi viss, lai novērstu visus iespējamos novēršamos riskus pacientiem un tādu mazinot kaitējumu. Otrs ir saskarsmes, saskarsme šeit ir bijusi pietiekami pozitīva, kas veicina labu sajūtu gan pašam pacientam un ģimenes locekļiem, atrodoties jebkādā kontaktā ar bērnu slimnīcu.
Un trešais jautājums ir par infrastruktūru, jo infrastruktūra arī pat par sevi var būt vai nu atvesaļošanos emocionāli veicinoši, bet infrastruktūras loma ir arī tā ir platforma, uz kuras var veidoties efektīvas starpdisciplināras sadarbības starp speciālistiem, kur ir pieejams tehnoloģijas, un kur var veidot šo uz pacientu vērsto integrēto aprūpi. Ja, un tieši šajā virzienā arī tiek piedāvāts šis attīstības projekts, un saglabājot šo stingro vektoru, kas ir uz pacientu centrēta ārstēšana un aprūpe, tad mēs mazliet detalizētāk iepazīstināsim jūs ar 3 programmām, ja es tā var nosaukt. Pirmā ir pacientu drošības sistēmas pilnveidošanas programma. Šeit tas lielākā izmaiņa, jeb pievienotā vērtība būs caur ciešāku gan pacientu, gan vecāku iesaisti. Otrā, es viņu tā nosaukt par saskarsmes pilnveidošanas programmu. Un te būs runa gan par standartiem un prasmēm, kas tiks attīstīts un pilnveidots, lai veicinātu efektīvu un patīkamu saskarsmi visos virzienos. Un trešā sadaļa ir infrastruktūras efektivizēšana un sakārtošana tādā veidā, lai tā veicinātu un atbalstītu uz pacientu integrētu aprūpi vērstu pakalpojumu. Lai mazliet detalizētāk ieskicētu katru no šīm programmām un varbūt valdes locekli Zana Strauma man līdzēt. Labdien! Man tiešām prieks, ka jūs esat ieradušies tik lielā skaitā. Ja mēs domājam par bērnu slimības attīstību turpmākajiem gadiem, tad es gribētu akcentēt to, ka arī šajos turpmākajos gados mēs gluži kā līdz šim gribētu fokusēties uz pacientu un arī mūsu gadījumā uz viņu ģimeni visus procesus centrā. Un kā jau pats priekšsēdētājs teica, šodien gribētu pieskarties 3 no lietām, kas mums šķiet būtiski, domājot par nākamo gadu periodu, kas neizsvērt, protams, to, ka slimnīcā blakus šīm lietām notiek un notiks arī daudz citas lietas. Pacientu drošība bija, ir un arī būs viena no ļoti nozīmīgām bērnu slimnīcas prioritātēm. Un mēs skaidri apzināmies, ka visur tur, kur ir iesaistīts cilvēku darbs, pastāv risks, kurām kļūdas notiek. Un, ja mēs skatāmies pētījumos, kas ir veikti lielajās Eiropas slimnīcās, tad tie skaidri parāda, ka 10–12% hospitalizāciju notiek nevēlami notikumi, kas ir saistīti gan ar ārstēšanās procesu, gan ar citiem slimnīcas procesiem un resursiem, kas ietekmē ārstēšanās gaitu. Pacientu drošības sistēma, kas bērnu slimnīcā darbojas jau no 2013. gada beigām, katram darbiniekam nozīmē brīvu iespēju ziņot par iespējamiem riskiem, kas ir novēroti slimnīcā. Šī iespēja ir izmantota, tā tiek izmantota, mēs priecājamies par kāpumu ziņojumos. Mēs esam auguši no 73 ziņojumiem 2013. gadā līdz 400 2016. gadā. Bet mēs saprotam, ka šajā vietā ir kur augt un ka mums ir vēl daudz ko mācīties. Ko nozīmē šāda ziņošanas sistēma? Šāda ziņošanas sistēma neparedz atrast vainīgo, to sodīt un lietu slēgt, bet tā nozīmē gluži pretēji. Saulēcīgi atpazīt riska situācijas un mazināt šādu riska situāciju rašanās risku un mācīties no neveiksmēm. Ja mēs līdz šim bērnu slimnīcā runājām par iespēju ziņot par šādiem riskantiem vai tuvu riskam gadījumiem tikai personālam, tad šajā gadā mēs paredzam jaunu iespēju, un mēs dosim iespēju mūsu pacientiem un viņu vecākiem aktīvi slimnīcas mājaslapā ziņot par viņu novērotām riska situācijām.
Mēs esam gatavi šīs situācijas izskatīt, tās analizēt un dot atbildi. Vai tas būs liels izaicinājums? Es domāju, ka jā. Bet mūsu pacientu drošības komanda un mēs visi esam tam gatavi. Otra būtiskā lieta, ko mēs vēlamies uzlabot, ir komunikācija par akciņu apmācību visam slimnīcas personālam. Ja mēs atminamies, ka skaidra un precīza komunikācija visos līmeņos ir vēl viens no pamatnosacījumiem, lai darbinieki un pacienti un viņu vecāki šajā vidē justos droši. Lai nodrošinātu pacientiem nepieciešamo informāciju un reizē arī, lai atvieglotu darbiniekus, mēs plānojam izveidot izskaidrošanas materiālus, kas iepazīstina pacientus ar nodaļas personālu, informē par slimnīcas un nodaļas dienas kārtību, par ārstēšanās procesu un pacientam saprotamā valodā skaidro lietas, kas atrodas visapkārt un kuras tiek pielietotas ārstēšanā. Mēs turpināsim darbu pie pacientu aptaujām, lūdzot sniegt atbildes uz dažiem mērķtiecīgi uzdotiem jautājumiem, kas ļautu mums labāk iepazīt lietas, kuras būtu iespējams uzlabot, raugoties tieši no pacientu pozīcijām. Savukārt, personāla komunikācijas apmācībās veicināsim iespēju atrast papildus laiku, ko veltīt pacientiem un viņu ģimenēm. Šobrīd veselības aprūpē esam aizvirzījušies prom no situācijas, kad ārsts vienpersonis pieņem lēmumu par pacientu turpmāko ārstēšanu. Ārstniecības savstarpēja sadarbība, kurā ļoti liela, es pat teiktu, lielākā loma ir lēmumu pieņemšanā pacientam pašam. Tāpēc apusēji veselīga komunikācija ir ļoti svarīga, lai šī sadarbība būtu veselīga. Un trešā svarīgā prioritāte, kurai mēs šodien gribējām pieskarties, domājot par nākamo periodu, ir infrastruktūras uzlabošana un efektivizācija. Un arī domājot par šo, mēs skatījāmies no pacientu pozīcijām. Proti, mums bija svarīgi nodrošināt visiem pacientiem mūsu slimnīcā vienādas iespējas saņemt diagnostiku jebkurā laikā, vienādas iespējas attiecībā par medicīnas tehnoloģiju pieejamību, vienādas iespējas attiecībā par dažādu speciālās konsultācijām, kā arī vienādu iespēju saņemt multidisciplināras komandas atbalstu, kas domājot par bērnu slimnīcas attīstību ir viens no mūsu strateģiskajiem punktiem, uz ko mēs ejam. Ja mēs šodien skatāmies uz bērnu slimnīcu, tad bērnu slimnīcā pakalpojums tiek nodrošināts divās adresēs, vienības trastē, kur mēs šodien atrodamies, un Jūgas ielā. Savukārt, ja mēs skatāmies uz pakalpojumu klāstu, kas tiek piedāvāts, tad redzam, ka vienības trastes nolietnē šis pakalpojumu klāsts ir krietni lielāks kā Jūgas ielā. Es gribētu pieminēt tikai divas programmas, kuras šobrīd tiek piedāvātas Jūgas ielā ir savā veidā unikālas, proti tās tiek piedāvātas vienā adresē. Tā ir bērnu psihiatrija, un tas ir sociālais pakalpojums attēlus Rīgas. Protams, arī pacientu skaits abās nolietnēs, ņemot vērā iepriekšējo slaidu, ir krietni atšķirīgs. Kādu laiku atpakaļ sākot domāt par Jūgas ielas turpmāko darbību, nonācām pie secinājuma, ka, lai mēs varētu turpināt nodrošināt kvalitatīvu un pacientam atbilstošu pakalpojumu, mums ir nepieciešama telpu rekonstrukcija. Tobrīd pamats sagatavot finansiālo sarumu ņemt no bērnu slimnīcā plānotajiem elektrīciskiem. Veicām aprēķinus, un šādai rekonstrukcijai nepieciešams bija 22 miljoni eiro. Kā mums pieejami būs tikai 11 miljoni eiro, mums bija jāapsēžas un jāmeklē cits risinājums. Kad ja mēs apsēdāmies vēlreiz, lai šo jautājumu risinātu, tad tas pamat iemesls bija finansiālais jautājums. Mēs tomēr atgriezāmies pie pamat nosacījumiem attiecībā pret pacientu. Par to, ka visiem pacientiem ir vienādi pieejama visa veida diagnostika, vienlīdz pieejamas tehnoloģijas, speciālistu konsultācijas un multidisciplināras komandas pieejamība. Un šādā situācijā mēs radām risinājumu rekonstruēt un paplašināt vienības gatavas teritorijā esošās neremontētās ēkas. Šāds risinājums ļauj apvienot abas nolietnes saskaņā ar mūsu uzstādījumiem, kā uz pacientu vērstu ārstniecību un aprūpi. Šajā pārejas periodā mums būs svarīgs katrs darbinieks
kurš strādā bērnu slimnīcā. Slimnīcas vēlme ir saglabāt visus esošos darbiniekus pilnā sastāvā arī tajā brīdī, kad mēs būsim veikuši šo rekonstrukcijas darbu. Un kā mēs paredzam, gan psihiatrijas klīnika, gan rehabilitācijas klīnika, gan daļa no bērnu slimību klīnikas un arī ambulatorā daļa tiks pārvietot uz vienības kārtību. Bet mums šādā situācijā ir ļoti svarīgi, ka īpaši tie klīniku vadītāji, kuri ļoti tieši būs iesaistīti šajā pārmaiņu periodā, ir jau pauduši savu atbalstu un cerat iespēju turpmākai attīstībai strādājot komandā un nodrošinot pacientiem pilnveidu pakalpojumu, tā skaitā arī neatliekamu palīdzību. Protams, ka mūsu vēlme būtu nodrošināt šos pēc iespējas ātrāk jaunas mājas gan mūsu pacientiem, gan mūsu darbiniekiem. Mēs esam reāli un apzināmies, ka, lai realizētu šo gan rekonstrukciju, gan visas citas lietas, kas ir saistītas ar šo procesu, ir nepieciešams laiks. Tāpēc mēs esam izveidojuši tādu kā ceļa karti, sadalot laika posmu līdz 2021. gadam vairākos etapos. Šajā laikā mēs esam paredzējuši turpināt ieviest un pilnveidot tās lietas, kuras minēja par pacientu drošību un komunikāciju, kā arī sadalot laiku gan projektēšanas konkursam, gan pašā projektēšanai un celtniecībai. Mēs paredzam šo projektu pabeigt 2021. gadā pilnā apmērā. Šajā laikā pakalpojums tiks nodrošināts abās novietnēs, gluži tāpat kā tas ir noticis līdz šim. Paldies. Jums ir šobrīd kādi jautājumi? Kas būs to Jūglas iela pēc tam, tā kā šodien sabūvēja šeit rekonstruētas mājas? No mūsu puses mēs gribam pārcelt visas programmas tur esošās šobrīd šeit. Šī māja nav mūsu īpašums. Tas droši vien, ka būs turpmākas sarunas ar ministriju, ko mēs ar šīm laikām darām šo laiku. Papildus ir jāpieņem arī zemi nav mūsu. Un tad tas maksā 11 miljonus, ja kopā? Kopējā no ERF paredzamā summa ir 11 miljoni, jā. Tā sādāt, kas saistīt? Jā, bet kuri visi netiks izlietoti šai rekonstrukcijai. Mazāk vajadzēs. Jā. Jautājums vēl jūs minējāt par riskiem, pacientu drošības riskiem. Varbūt var minēt kādu vienu konkrētu piemēru, kā izskatās tas risks un kā jūs viņu risinājāt. Piemēram, viens no pacientu drošības riskiem ir, mēs saņemam medikamentus, kas ir ampulēti medikamenti un kuri ir ļoti līdzīgās ampulās. Šeit ir risks darbiniekam īpaši tādā stresa situācijā, ātrā situācijā sajaukt ampulas. Tas ir mūsu uzdevums izvietot ampulas tā un apzīmēt marķēt viņas slimnīcā tādā veidā, lai šis risks nepastāvētu sajaukt tālāk. Jūs domājat par infrastruktūru, kas jābūt, piemēram, uz tām pašām mērķiķu algām, jo es saprotu, tā problēma jau arī šeit, ka tur tās virsstundas un tā tikai varbūt tas speciāls pēc projām. Jā, varbūt tās no savas puses piebildīšu, ka kaut arī kolēģi minēja, ka pamats šim projektam ir tieši saistīts ar vēlmi uzlabot pacientu aprūpi un pacientu pieredzi. Tāpat laikā papildus ir arī ekonomiskais aspekts, ko šeit nebija tik daudz runa, bet kaut vai šāda pārvietošana pat par sevi sniegs arī pozitīvu ekonomisko efektu. Tad līdz ar to atbrīvojot kaut kādas papildus finanšu līdzekļus, kas var tikt pārskatīt un racionāli reinvestēt atpakaļ gan šeit strādājušo cilvēku motivācijā, gan citās programmās. Sakiet, vai jums ir panākt kaut kāda lielāka vienošanās ar bērnu ķirurģiem, kuriem tagad pašiem savu spēcīgu arotbiedrību, un viens no tiem argumentiem tieši sakārtot to darba laiku, jo mums kādiem pāris mēnešiem mēs patiesām bija aizdomas, ka ambulatori varētu kaut kādas operācijas pagarināties, gaitīšanas laiks. Kas šobrīd notiek? Jā, tā ir viena no prioritātēm. Personīgi, kā valdes loceklis uzskata, ka atalgojuma sistēmai jābūt taisnīgai, gan saprotamai un motivējošai.
Šobrīd bērnu ķirurģijas klīnikā ir jauns vadītājs, kopā ar kuru notiek darbs tieši pie jūsu minētajiem jautājumiem, tātad procesu optimālas sakārtošanas, teiksim, apzinoties un faktiski vērtējot šos procesus tieši caur pacientu vajadzību prizmu, tas ir numur 1. Otra lieta ir, mēs arī vērtējam iespējas, kuras sniedz papildus piešķirtais finansējums no 1. aprīļa, kas ir domāts tieši 24 stundu posteņu papildus finansēšanai. Tātad caur to jautājums, kādā veidā racionālāk izmantot šo finansējumu, pieaugušo problēmu risināšanai. Un jaunais vadītājs? Ainās Ģīles. Lies? Ja jautājumu vairāk nav, droši vien būs pieļauj individuāli jautājumi.